11. jautājums – sameitātā. Laiki mainās, bet jautājums paliek. Ko stāstīt bērniem par seksu un ko tomēr ne? Latvijas viena no pēdējā laika aktuālākajām problēmām, vieniem plaši apspriežot, kas tur lejā, citiem savukārt, kas tur augšā. Un to aizliedz un šito arī nevajag, bet ko ar mākslu? Un te kāds citāts. Es gribu beigt tavā mutē. Tev nav ne jausmas, cik bieži esmu domājis par to. Vīrieša pirksti raupjā glāstā pieskārās meitenes lūpā. Fragments no Karīnas Račko grāmatas Sameitātā. 157. lapuse. Un ko lūk ar mākslu? To bērniem vajag vai nevajag? Un pavisam mazs eksperiments vai 13 gadus vecai meitenei, kura izskatās atbilstoši savam vecumam, grāmatnīcā pārdos šo grāmatu Sameitātā. Viņai tieši pārdevējai arī pajautājot. Vai šī grāmata ir mīlestība un seksu? Jūs vērtināt šo grāmatu? Četri varianti. Pārdevējas reakcija. Pirmais, nu nē, šo jāpērk ar vecākiem, nepārdod. Otrais, zvana veikala vadītāji, kura sakot, ka nedrīkst pārdot. Trešais, pārdod, jo nav nec alkohols, nec cigaretes. Ceturtais, iesaka aizvietot ar pansie pilī, bet beigās tomēr pārdod. Lieliski. Nu, tu redzēji, viena pārdevējas par strikti. Viena bija tā... Tā ir 18 plus, tu dzirdi, tā ir 18 plus. Mēs starp 2. un 4. uzreiz. Bet 4. ja tā, nu ja meitene prasa grāmatu par seksu un mīlestību, nu pansī pilī nav nekā par to. Ja tā pārdevēja tomēr strādā grāmatnīcā, viņai tā kā drusku vajadzētu zināt, par ko ir grāmata. Es domāju, ka 3. variants. Varbūt Edgaram? A, kāpēc tev pansī pilī neliekas pietiekam? Piezinam Edgaram. Tas vispār varētu būt atsprātīgi. Viņa saka, ka varbūt tu gribi labāk nopirkt šo. Ja tā kundze pie Letes ir pamanījusi, ka viņu filmē, tad viņa zvana veikala vēl. Tad vai aizliegt, taisa paņēmienu strādā profesionāli. Nu jā. Žā, ka neredz. Es iešētu vēlreiz redzētu vai paskatās uz to filmētā, vai ne? Jo tā parasti ir noķiet. Nu labi, kuru ņemam. Jums ir vēl viena papildus iespējas atgādini. Izstāstīt joku. Bet kamēr Latvijas Radio domā, Latvijas televīzijas komanda nolēmusi beidzot tomēr zvanīt Edgaram. Lūdzu, bet Edgars zinās, kas ir Gundars? Bet Edgars zina. Vai mēs zinām, kas ir Edgars? Edgars ir gudrākais cilvēks. Edgars ir tas, kas dzīvo tur? Es nezinu, kur viņš dzīvo. Labdien. Edgar, kā tu jūties? Šeit zvana no raidījuma aizliegtais paņēmiens. Latvijas televīzijas komanda. Anda un Gundars. Un mēs gribam, lai tu palīdz mums atbildēt uz vienu no jautājumiem. Ziniet, es nezinu pārāk daudz laika, es te kaķiem pusdieniņas gatavoju. Varbūt varam višķi tā ātri to izdarīt. Un ātri, jautājums tāds un tāds, atbilžu varianti tādi un tādi. Un ko saka Edgars? Ziniet, man liekas, pansī pilī ir vienkārši purvīgs darbs. Nu, bet tur no tāda mēroga seksa īsti nav ne viņas. Un varētu likties arī, ka pārdevējiem notrepēt roku un viņi zvanīt priekšniecībai. Tad es kaut kā uzticos Latvijas tautai. Es uzticos, ka pārdevējs zina likumu. Tā kā, manuprāt, varētu būt tas variants par to, ka, nu, viņi pārdod šo grāmatu, jo tas nav tas pats tomēr, kā uzlūt cigareti aiz garāžas. Tā kā, manuprāt, jums jāizvēlēs šī, bet, nu, tās tikai manas domas. Edgar, paldies tev! Lai kaķītim garšīgas pusdienas vai vakariņas. Un? Nu, jūs ticat Edgaram. Nu, jāuzticās. Tātad ideja ir, tātad jāievēro likumi, tātad tās nav ne cigaretes, ne alkohols un pārdod. Bet viņi pieminē arī pansī pilī. Un ja tā, tad? Četri. Radio zvans veikala vadītājai. Tomēr. Nu, ņemam otru. Bet patiesībā... Vai šī grāmata ir mīlestība un seksu? Tā ir 18. Jūs vērtināt šo grāmu pārdot? Tāpēc, lai es nevarētu, tas ar mani alkohols un cigaretes. Labi. Šis grāmu tam neatiecies. Un pārdod. Pareizā atbilde – 3. Man likās, ka viņi zvani direktoriem, direktori atļauj. Mēs labi ejam. Labi sajūta, ka vairs nav papildu iespēju. Viss atkarīgs no mums pašiem. Rezultāts līdz ar to nemainās. Televīzijai 6 punkti, radio 5.